Vai gaiši? Sosināts palīgā. Tā. Sveiciens jūs mājās. Pasies, cik fake. Pasies, cik tas ir fake. Jā. Super fake. Bet parunāsim par stiepšanos. Tieši kakla daļai, krūšu daļai un mugurai. Kāpēc? Kāpēc mēs stiepjam? Tāpēc, lai uzlabotu muskuļu garumu. Uzlabojam muskuļu garumu, lai būtu lielāks kustība apjoms. Jo labāks muskuļu garums, jo vairāk riņķo asins. Mēs taču gribam, lai riņķo asins no galvas uz leju. Mēs gribam, lai viss ir forši. Protams, šajā laikā nav nemaz tik viegli vingrot, un es nezinu, kā jūs, un man prieks pa katru, kurš vingro, bet ir kā ir, bet vismaz pastiepties mēs varam. Pastiepties mēs varam, mēģināšu iekļaut arī kādu, varbūt tādu interesantāku veidu, kā pastiepties. Nu tad ķersimies pie lietas. Sāksim ar kakla muskultūru. Kakla muskultūra liela daļa sākās šeit ap lāpstiņu, ap plecu. Un piestiprinās pie kakla skremriem. Jā. Un nofiksējam roku. Tas ir numur viens. Un sākam pavisam vienkārši uz sānu. Un pastiepjam šo muskulīti. Cik ilgi? Vismaz 20 sekundes. Jūs jau ļoti labi zināt, vismaz 20 sekundes. Un sēžam. Otra roka ir uz deniņiem. Ok, tālāk mēs varam pastiept muskulu, kas saucās levatora skapula, viņš ceļ lāpsiņu uz augšu. Tad galva ir uz priekšu, vēl projām nofiksēta roka. Šis krēsli tās neprodzīgs. Nofiksēta roka. Galva ir uz leju. Un uz sānu. Un deguns iet uz padusu. Un otra roka ir uz pakauša. Un šādi te pastiepjam. Tad vēl varam pastiept priekšējā muskultūra, galva ir uz apakaļu. Un uz pretējo stūri deguns istabai. Te jutīsim, kas stiepjas. Arī 20 sekundes. Un tad vēl varam pastiept arī uz priekšu, uz sālu. Tā, principā mēs varam sākt stiepšanu šeit un tad pamainīt mazliet virzienu, pamainīt šķiedras. Paši jūtat līdzi, kā jums stiepjas. Bet noturat tās 20 sekundes, pasēžat, palpojat. Un tad pamainīt atkal uz šitām šķiedriņām. Un tad mainīt vienkārši šķiedras. Viss te visu apkārt izstiep, nu pēc tam turpināt ar otru roku. Šī puse man ir vairāk saīsināta. Nofiksējam roku, uzliekam pozīciju un stiepjam. Jā, tas ir viens. Tā, lai viss tā kā sāk plūst prom no galvas. Lai limfa plūst, ja tur, kur visi puņķi, plūst projām no galvas. Un tāpēc arī mēs stiepjam, jo šeit ir limfātiskie muskuļi, skalēns. Arī laikam bija limfātiskais muskuļs, skalēns, termoklētumas tuitejus, platīzma, visu mēs pastiepjam, lai nekur galvā nekas nekrājās, lai viss stulums pazūd, lai visa sastāvējusies kaka iet prom. Tātad to kakla muskultūru, jo tā ir limfātiskā muskultūra, mums nepieciešams, lai visi puņķi un šļakas skalojas prom no galvas, prom no mūsu smadzenēm. Viss, kas tur ir bijis, ir pagājis, visam jātop jaunam, tāpēc mums ir jāpastiepi. Vairāk skāpek līdz pienāks svaigas domas. Otrais, kā pastiept visu ķēdi un muguru kaulu. Muguru kauls ir ārkārtīgi svarīgs kauls. Jo, kas ir visbiežākās saslimšanas problēmas kustību balstā prātā? Kakla sāpes, jā, protrūzijas, muguras sāpes, mēs visi zinām. Līdz ar to tagad pastiepsim. Krizgals ir uz sevi, ielkam zodu, ķepiņas brīvi uz pakauša. Nevis šeit, bet atlaižam, lai svars krīt. Ievelkam zodu un elpojam un iedažējam lejāk. Tagad mēs stiepjam kaklu daļu, sprandu tur, teikā 7, 8, jo man jāpaliek ilgāk. Tajā vienā pozīcijā es vienkārši ātrāk eju uz priekšu. Lāpojam, un tad mēs varam iet vēl zemāk. Te jūs jūtīsiet, ka viss šeit stiepjas jau. Var aiziet uz kājas normāli, jo mēs paņēmam visu ķēdi ar šo te kustību pēdaļā. Ļoti ievilts. Un turam tik ilgi, kamēr palaiž vaļā sāpes. Kamēr viņš izstiepīja.
Maikdās 20 sekundes, jo Golgi cīpus labprāts nostrādāt tāds refleks. Un beigās varam iet vēl par visām lejā, jau jostas daļa pastiepsies, un jostas daļa mēs visi zinām, tur saspringts, un tur viss kā saka ir, kā nākas jau sēdošiem cilvēkiem. Bet arī sportojušiem savalkās, jāstiepjās visiem. Un tāpēc tam otru pusi, protams, ja? Ar vienu pusi nepietiek, vai gabas puses. Mums ir nepieciešams, lai muguras muskultūrā atkal būtu viss. Ne pa daudz, ne pa maz, bet smukā tonusiņā, lai asinis riņķo, lai skriemeri nav pārāk tuvi viens otram saspiesti, ja? Savalkās muskulīši, un tad ir rektors spīne iet gar mugurkaulu. Tie tādi visuskatāmākie filīņa. Un mums viņu vajag skaisti, lai viņa brīvi, lai cirkulē asins, lai piegādā tāda vielmaiņa, nonāk skriemeļiem, katram skriemelim iziet savus nervus ārā, un katrs skriemelis atbild par savu orgānu. Un tāpēc ir svarīgi, ka šeit viņiem tās asins pienāk, un mums vajag viņus pastiept. Un, protams, atbrīvo no stresa stiepšanās. Un līdz ar to, tāpēc, lai mēs varētu būt tikpat relaksēti kā mans suns, mums ir jāstiepjās. Nu, aiziesim, parādīšu, kā tās krūtas, kā krūšu muskultūra izstiep. Tātad paraugu demonstrējums no dzīves. Mēs ejam no virtuves, mēs ejam augšā uz istabu, mēs ejam, un mēs vienkārši aizķeramies aiz durvīm. Tā pati roka, tā pati kāja iet uz priekšu, un mēs ieguļamies durvīs, liekot svaru uz šīs kājas. Šeit ir 90 grādi sākotnēji, bet var mainīt arī uz augstāku grādu. Tad vienkārši mēs mainam pektorālus majors šķiedru iestiepumu. Krūšu muskuls lielais sākas šeit. Un aiziet te, tā kā mēs atkal mēģinām attālināt tos punktus, jo? Mēs iegrumies iekšā durvīs. Mēs varam arī paņemt ar roku, mazliet pastiept vairāk. Un 20 sekundes. Pēc tam varam pasiept bišķiņ citas šķiedras. Liekam svaru šīs kājas nav jāgriežās, jāatstāj sevi, nu, tā kā virpulītī. Ir jāliek svars uz to kāju. Nu, lūk, un tā mēs pastiepjam. Mēs pastiepjam tāpēc, lai mums nerastos šī te. Ne tikai, lai nerastos, ja jau mums viņa jau ir no sēdēšanas pie datora, pie telefona, no ēšanas, no gultā skatīšanās. Viss šeit savalkās, visa priekša. Tāpēc mums vajag viņu izstiept, atvērt vaļā, lai tur riņķo asins, lai atkal viss cirkulē. Un tāpēc mums tas ir jādara, lai mēs būtu veseli, lai mēs būtu skaisti, lai mēs būtu skaistas domas. Un es jums novēlu visu to labāko, lai mēs izdodās šajā laikā mums būčas.